Re, viss ēters ir te! Tikmēr ministru prezidents Krišjāns Kariņš šodien uzklausīja koalīcijas partnerus par tālāko darbu valdībā, situācijā, kad medicīnas nozare izteikusi neusticību veselības ministram Danielam Pauļutam. Un pretēji mediķiem politiķi ir pārliecināti, ka ministram darbs ir jāturpina. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Premjers ar katru koalīcijas partiju situāciju valdībā pārunāja individuāli, bet vēlāk sarunu turpināja koalīcijas kopsēdē. Nec viņš, nec koalīcijas partneri neuzstājas veselības ministra demisiju un soli strādāt kopsolī tālāk. Saruna ar premjeru Pauļuta partijas biedri raksturo kā skarbu un smagu. Situācija, kur slimnīcās garāžas tiek pārveidotas par uzņemšanas nodaļām, es domāju, ka pēdējais jautājums, ar ko politiķiem būtu jānodarbojas, ir risināt to, kuram būtu labākam ministram šādā situācijā. Ir jāvienojas ar nozari, jāstrādā kopā. Partiju pārstāvi norāda, ka atbildība par krīzi veselības nozarē un dramatiskais COVID-19 pieaugums nav tikai veselības ministra ziņā. Grēkāžu meklēšana varot novest pie vēl dziļākas krīzes, jo nevarot paredzēt, vai ir iespēja nomainīt veselības ministru, nenogāžot valdību. Tiek meklēts vainīgais, uz kuru norakstīt visas valdības neveiksmes, un es nedomāju, ka veselības ministrs ir vienīgais, kurš ir kļūdījies. Demisija nebūtu bez sekām. Pašā krīzes epicentrā atrast jaunu ministru un jaunu ministram iestrādāties. Tas prasa laiku un tas var būt ļoti sarežģīti, ja no koalīcijas puses tiktu atbalstīta vai pieprasīta veselības ministra demisija, tas radīja tālāk ķēdes reakciju. Ministram ir grūti strādāt, ja visa nozara ir pieprasījusi demisiju. Tāpēc no Pauļuta tiekot sagaidīti skaidri principi tālākam darbam un spēja sadarboties ar profesionālajām organizācijām. No šīs krīzes situācijas izēja faktiski nav premjera rokās, bet tā ir valdošās koalīcijas rokās. Un šeit vajadzētu būt savstarpējai sapratnei un vienotai rīcībai, kā no krīzes iziet, jo ir pilnīgi skaidrs, ka ir nepieciešama politiska vadība veselības ministrijai. Saima opozīcijas priekšlikumu par neusticības izteikšanu Pauļutam varētu izskatīt pēc nedēļas. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.